Sveiki, Ivariņš, šeit Dītrietum. Jā, tā es sapratu. Jā, nu, es tev gribēju pavaicāt, man ir atnākusi atbilde no drošības policijas sakarā ar manas mājas jautājumu, kurās 4,6 hektāra teritorijā es esmu pasludinājusi valsti, kas saucas 38. Gada Latvijas Republika, ja? Kurā nepastāvēja ārzem bankas vispār. Un visādā ziņā tā vēstule ir ļoti jauka, viņi pateicās par visu informāciju, kurā es esmu uzrakstījis, un ka viņi pieņem visu zināšanai, bet nu, viņiem ir jāstrādā pēc tiem likumiem, ko tās ārzem firmas Saima un ministra kabinets ir pieņēmuši, un viņi neko nevar izdarīt, apmēram tā var to saprast, to viņu nelielo vēstuli, ja? Un es tev gribēju prasīt, kur es viņu varu pārsūdzēt, kur man jāpārsūdz drošības policijas atbildi? Šās kārtības man liekas, ka bija vai iekšlietu ministram vai ģenerālprokuroram. Aha. Nu, ja es abiem aizsūtīšu, tad būs štokos, ja? Nu, tad nu, viens kontrolē procesā, otrais ir administratīvais tieksnieks. Mhm. Tā, tad pasaka vēlreiz, kā viņi bija? Ģenerāla prokurors. Viņš ir augstākais, jā? Jā. Mhm. Ok. Un tālāk viņi tagad liek uz izsoli to manu māju, jā? Bet es to tiesas nolēmumu pārsūdzēju. Tad jau viņi... Tev jāuzraksta tiesa izpildītājam ir pieteikums, lai atlaik izsoli. Jā. To vajag gratis darīt. Jā. Mhm. Labi. Un es... Jo, neraugoties uz visiem tiesu spriedumiem, izpildīšana ir tiesa izpildītāja ziņā. Un, ja ir apstākļi, kas neļauj tiesu spriedumu izpildīt, tad viņam tas jāņem vērā. Viņš pats to automātiski neskatās, ka ir pārsūdzēts tās lietas. Nē, viņš to neskatās, viņam spriedums ir vai ne, un ja neviens neko neprasa, viņš arī tur rīko un cauri. Skaidrs. Tad man jāraksta, kā viņš šo tās pieteikums, jā? Iesniegums. Tiesu izpildītājiem. Jā, kad apturēt izsol pēc tādiem un tādiem apstākļiem. Apturēt izsol. Tad iesniegti pārsūdzībā un... Mhm. Nu jā. Un, bet, nu, vispār jau mēs šeit esam nodibinājuši diarkiju. Paskaties labie.lv. Kolosāli man izdevās atrast vienu ģeniālu cilvēku Zviedrijā šeit, kuri nokriminalizējuši Zviedrijas valdību par to, ka viņi piedalījās karā pret Gaddafi Zviedrijai lika piedalīties, jā? Viņi nokriminalizējuši viņus par to visu, un kolosāli juridiski precīzi viss tur sakārtots ir. Un viņš tagad piekrita. Nu, kā es to izdarīju? To juridiski izdarīju tā, ka es pati proklamēju Godzemi vispasaules pamatiedzīvotāju teritoriju. Nu, jaunās pasaules kārtības vietā, tu zini, ja? Ir tā jaunā pasaules kārtība, kur slepeni vada procesus, ja? Un lai padarītu viņiem vienu juridiski redzamu cilvēku, es pasludināju sevi par pamatiedzīvotāju ķoniņiem visā pasaulē. Pēc tam viņš, Leivs, piekrita, kad es viņu pasludināju par, nu, par ķoniņu. Ja, un mēs kopā tagad esam diarki. Un mēs kopā pasludinājām Latvijas Republiku 38. Gada, ja? Mēs to izdarījām tieši saustāvjos. Tagad 21. Nē, viņi to neizdarīja. O, tur ir tas interesantā lieta. Viņi vairs to nedara. Viņi zina, ka viņi mani nevar pasludināt par traku. Tas ir ļoti būtiski, saproti?
Viņi nedara to. Un tagad drošības policijai arī to visu aizsūtīja. Un viņi arī nepasludināja man pat raku, viņi pateicās par informāciju. Man ir pilnīgi atbildi, saproti. Bet viņi nožēloja, ka viņi neko nevar izdarīt, jo viņiem jāstrādā pēc šiem noteikumiem. Bet ko es viņiem pastāstīju arī drošības policijai, ka tie nav likumi, pēc kuriem viņi strādā. Tie ir šo ārzemju firmu noteikumi. Un es viņiem arī pierādīju, ka šīs visas firmas ir korporācijas. Ja? Tu taču zini, ka viņi tā ir korporatīva tagad visu. Viss ir korporatizēts. Un līdz ar to ir nozagta mūsu valsts. Tas ir ļoti nopietni. Un es to juridiski esmu visu atklājusi, un man ir kolosāls kompaņons Diarks Leifs, saproti? Un viņam ir vesels tīkls ar juristiem Zviedrijā. Un vēl pasaulē. Arī Vācijā un viskaut kur. Un mēs tagad taisam lielos manevrus. Un ir pasludināta 38. Gada Latvijas Republika, kur katrs cilvēks, kurš nav, kuram ņem nost īpašumus, var atsaukties uz Godzemes Ditu un Leifu un uz mūsu pasludināto 38. Gada Republiku un savu zemi piereģistrēt kā 38. Gada Latvijas Republika. Un viņiem nevar atņemt vairs ne māju, ne zemi, neko. Tas juridiski sākārtots, viss ir iesniegts visiem šitiem saimas un prezidentiem, un drošības policijai viss ir iesniegts. Un zemes grāmatā ir iesniegt visi šie lēmumi, ja? Par manu zemi. Nemaz neklausies. Ropažu dome ir vissvarīgākā šī jautājumā, un viņa ir pārsūtījusi visu šo uz zemes grāmatu. Viņa neuzrakstīja, ka tā ir trakādīta rietuma. Viņa uzrakstīja, kad ropažu iedzīvotāji rietumi ir, un 11 pielikumi viņas vēstuli viņa pārsūtīja uz zemes grāmatu. Viņa to visu izdarīja. Tādi ir tie jaunumi. Un ja jūs viņus neizplatat, tad jūs esat līdzvainīgi notiekošajā. Jo mēs juridiski esam sakārtojuši visu tagad. Tikai jāsāk reģistrēt šie savi īpašumi, ja, kā 38. Gada Latvijas Republika, caur zemes grāmatu. Paskaties labie.lv, tur ir tie juridiskie dokumenti. Zirdi? Ja grib kaut ko panākt, tad tas jādara masveidā, bet masveidā to nedarīs, jo tiem kā cilvēki to nesaprot, un otrkārt to neviņi domā, ka tu esi kratka. Nē, nu tas, pirmām kārtām, iestādes neraksta, ka es esmu traka. Tāpēc tas, ka šito drošības policija caur Delfiem mēģināja man nomelnot pa traku, cilvēki to neuzskata. Tie ir tikai drošības dienesti, kur ir raksta, ka viņi traka. Un mēģina to izdarīt, lai apstādinātu šo juridisko procesu. Jā. Bet juridiskais process ir precīzi sakārtots, un jums viņš ir jāizplata. Ja jūs to nedarat, tad jūs esat līdzvainīgi notiekošajā. Jo mēs esam šo brīnumu jums uzdāvinājuši. Un viņš ir viss reģistrēts caur Latviešu biedrību, kura ir pēc 38. Gada statūtiem darbojas, ja? Un ir leģitīma 38. Gada valsts iestāde. Viss ir juridiski precīzi sakārtot. Tā kā labie.lv lūdzu atliec laiku tam, dzirdi? Es skatījos, jā. Kad tu pēdējo reizi skatījies? Tikai mēnesi atpakaļ. Bet tagad ir izšķirošie notikumi notikuši, ja? Jo taisni viņi tagad 21. 26. Un 7. Visu laiku jauni dokumenti tur nāk klāt, jā, un tur ir viss, kā darīt. Tur ir gan kā aizpildīt zemes grāmatā iesniegumu, gan kā pasludināt savu īpašumu pa 38. Gadu Latvijas Republiku. Vienkārši jākupē tie dokumenti un jāsūt iekšā, un babah, kā tikai cilvēks sāks to darīt, ārzem bankām ir hanūriki. Tāpēc, ka viņi toreiz vispār nebija ārzem banka, ja? Un tur nekas daudz nav jāpaskaidro, cilvēkiem uzreiz pielec. Labi, mīļumiņ. Lai top. Paldies tev arī, vislabu.